Sāvienas ezers atrodas Madonas novada Ļaudonas pagastā. Tas ir vien nepilns 58 hektārus liels, toties dziļākā vieta sasniedzot pat teju 9 metrus. Taču regulārā ūdens ziedēšana, krastu aizaugšana un lielo plēsēju zivju skaita samazināšanās norāda uz ezera ekosistēmas pasliktināšanos. Diemžēl šāda situācija vērojama daudzos Latvijas ezeros, norāda zinātnieku grupa, kas šajās dienās veic pamatīgākus Sāvienas ezera izpētes darbus. Mēs tā kā veicam visu tās ekosistēmas izpēti, lai saprastu, kādas problēmas tam ezeram ir, un tad izejot no tā, tās problēmas pēc tam varētu risināt. Ir 6 no rīta, kad pētnieku grupa Matīsa Žagara vadībā dodas ezerā, lai apsakotu vakarā ieliktos tīklus. Tieši zivis ir viens no elementiem, kas līdztekus dažādu vielu konstatēšanai, ūdensaugu kartēšanai un ūdens līmeņa svārstību noteikšanai ļaus iegūt datus par Sāvienas ezera ekosistēmas stāvokli. Viņš tāds zaļš, viņam dabiski tā nebūtu jābūt. Salīdzinoši maz tās veģetācijas gar krastiem, ļoti daudz ir tās, tās zaļās aļģītes, kas norāda to, ka tā ekosistēma ir neveselīga. Pat vēl neveicot pamatīgāku izpēti, ir skaidrs, ka ezera kopējā situācija nav iepriecinoša. Lai arī pirms 4 gadiem ezerā tika salaisti līdaku mazuļi, nevienu līdaku kontroles vējā nav izdevies notvert. Dominē mazas raudiņas, kas nozīmē, ka uz lielajām ir bijis spiediens no cilvēku visticamāk gadiem ilgi dažādos veidos. Makšķerniekiem ļoti patīk plēsīgās zivs un viņiem niķis viņas izķert, ko mēs arī šeit redzam. Pa visiem tiem metriem tīkli divi tādi palieli aseri, tas arī viss nevienu līdaku neko tādu lielāku nenoķerām. Zinātnieku grupu uz Sāvienas ezeru uzaicināja Madonas novada pašvaldības zivsaimniecības un medību komisija, lai risinātu strīdu, kas izcēlies ezera īpašnieku biedrības biedru vidū. Daļa dalībnieku vēlas pacelt ezera līmeni, savukārt daļa ir pret to. Bija mums organizēta tikšanās ar ezera īpašniekiem, jo Sāvienas ezers ir privāts ezers, ir teju vai 20 īpašnieki zemes, kas ap ezeru piekrīt, un sviedoklis arī šiem īpašniekiem nav viennozīmīgs, ir, kuri atbalsta makšķernieku biedrību. Ierosinājumu un ir savukārt grupa īpašnieku, kuriem ir kategoriski pret kaut kādām darbībām, lai izmainītu ezera pašreizējo situāciju, lai pašvaldībā varētu noformulēt savu viedokli nedaudz objektīvi, tad uz Latvijas zivju fonda tika uzrakstīts projektiņš par Sāvienas ezera ekoloģiskās situācijas novērtēšanu. Tas ir tāds mazbudžeta pasākums, un šovasar visas vasaras garumā tiek monitorēts ezera ūdens kvalitāte tiek novērota. Grūti ir viennozīmīgi nebūs atbildi. Katrā ziņā zāles ir parādījušās, aizaug pamazām tas ezers. Bet kas to izraisa? Kamēr zinātnieki nebūs savu galas liedzienu pateikuši, ka tas ir vai no ūdens piesārņojums, vai varbūt tas ir vēl kaut kādas izmaiņas. Nevar atbildēt tā, ka tas varētu būt līdzēt vai nelīdzēt. Diemžēl Sāvienas ezers nav izņēmums, bet drīzāk norma. Cilvēka darbības rezultātā dabīgais līdzsvars ezeros tiek izjaukts. Arī Sāvienā iespējams joprojām jūta agrākās pienotavas notekūdeņu ietekme. Tā ir visas pasaules globāla problēma, tas ir no cilvēka spiediena. Dažādos virzienos viņš pievada kaut kādas tur piesārņojumas, barības vielas, ir īpaši kaut kādos padomju laikos, tad tur vispār neskatījās tikai. Cilvēks jau gadsimtiem ilgi uzskatīs, ka tā daba ir tāda tā kā izgāsta, kur var visu gāst, viņu visu apēdīs, diemžēl viņš vienā brīdī akumulējās, sakrājās un sāk radīt problēmas. Mēs spiežam no visiem virzieniem un tad, protams, ka ir tā ir parasta problēma pasaulē. Zinātniskās aktivitātes ezerā var veikt pateicoties Zivju fonda Madonas novada pašvaldības projektam par Sāvienas ezera ekoloģiskās situācijas izvērtēšanu teju 4,5 tūkstoši eiro apmērā. Cerams, zinātniskie argumenti gūs pārsvaru emocijām, lai pieņemtu pareizo lēmumu, kā turpmāk videi draudzīgi apsaimniekot vienu no daudzajām Latvijas ūdens bagātībām.